Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no apustuļa Pāvila, pirmās vēstules Timotejam, pirmās nodaļas, kur 17. Pantā tā mēs lasam. Gods un slava, lai ir mūžības ķēniņam, neiznīcīgajam, neredzamajam, vienīgajam Dievam, uz mūžu mūžiem. Āmen. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs pateicamies, ka šajā vakarā mēs atkal esam Tavā priekšā, Tavā klātbūtnē. Un varam vien pievienoties šīs dienas lozunga vārdiem un aicinājumam – godināt un slavēt Tevi, vienīgo patieso, mūžīgo, neiznīcīgo Dievu, kas esi mūs visus radījis un veidojis, un no kura rokas mēs saņemam visu, kas mūsu dzīvē notiek. Tu, Kungs, mūs vadi cauri dzīvei. Tu palīdzi mums ikdienas gaitās, bet Tu vēl vairāk esi tas vienīgais, kas vari mums iemācīt kaut ko garīgās lietās. Tajās lietās, ko nevaram ar fiziskām acīm redzēt un rokām aptaustīt, bet kas ir tas dziļākais iemesls, kāpēc vispār šī pasaule pastāv. Tu esi pirms visa, un Tu arī būsi, kad viss būs beidzies. Un tomēr, Kungs, no Tevis mēs nākam un Tev mēs piederam. Un mēs ticam un ceram, ka Tava mūžība ir kas tāds, kas domāts arī katram no mums. Lai mēs varētu būt ar Tevi kopā, Tu mūs pakāpeniski māci, Tu pakāpeniski ļauj mums Tevi iepazīt. Arī caur lūkšanu, arī caur to, ka mēs pakāpeniski mācamies saprast, kas lūkšana ir. Tik bieži tas ir vesels ceļš, kamēr mēs aizejam līdz tam, par ko šodienas lozungs runā. Jo sākumā mēs Tevi lūdzam. Mēs izsakam savus lūgumus, mēs mācamies Tavā priekšā izteikt vārdos savas dažādās vajadzības un vēlmes. Un no vienas puses tā ir pati vienkāršākā lūkšana, bet reizēm arī tā ir ļoti dziļa un svarīga. Jo tad, kad mēs Tev mēģinam pateikt, ko tad mēs īstenībā gribam, tik bieži tas ir mirklis, kad Tavs gars mums pieskarās un mēs paši sākam savādāk redzēt lietas. Kamēr mēs skrējām uz priekšu pa savu dzīvi, viss izskatījās vienā veidā. Bet, kad mēs apstājāmies, kad mēs nācām pie Tevis un apzinājāmies, kā priekšā mēs esam, tad bieži vien gribas lūgt kaut ko pavisam citu, nekā pirmā brīdī likās svarīgi. Un tad, Kungs, Tu mūs svedi tālāk. Kādā brīdī mēs saprotam, ka lūkšana nav tikai par mums. Mēs mācamies arī aizlūgt viens par otru. Un atkal, sākumā droši vien lūdzam vispirms par tiem, kas mums ir svarīgi. Un tad kādā brīdī mēs saprotam, ka aizlūkšana, tā ir iespēja pieskarties arī cilvēkiem, kurus mēs ikdienā nesatiekam. Tieši tiem, ar kuriem mums ir vismazākās saites. Mēs lūkšanā varam kalpot viens otram. Tādā veidā Tu mūs māci, ka lūkšana var mūs izvest laukā no mūsu egoisma. Un likt mums padomāt un aizdomāties arī par citiem. Un tad kādā brīdī Tu mūs māci vēl nākamo soli spert. Ne tikai lūgt par sevi, ne tikai aizlūgt par citiem, bet arī pateikties. Pateikties par visu to, ko Tu mums jau esi dāvinājis un turpini dot. Pateicība, tā ir pavisam jau cita lūkšana. Tā vairs nav lūkšana, kas prasa. Tā ir lūkšana, kas grib vienkārši būt ar Tevi un Tev pateikties. Tev atdot kaut nedaudz atpakaļ pateicību par to, ko esam saņēmuši. Un tomēr Tu, Kungs, Tu ved mūs vēl tālāk. Un tikai tad mēs nonākam pie tā, kas ir šodienas lozunga vārdā sacīts. Pie slavēšanas un godināšanas. Kad mēs vairs nevis uzskaitam to, ko mums vajag vai mūsu mīļajiem, kad pat mēs arī vairs nepateicamies tikai par tām lietām un dāvanām un cilvēkiem, kurus Tu esi mums devis, bet ka mēs sākam priecāties un sākam slavēt un godināt Tevi pašu. Mēs sākam priecāties par to, kas Tu esi un kāds Tu esi. Ka patiešām, Kungs,
Tā ir tik milzīga, milzīga dāvana, ka mēs varam tevi pazīt, ka mēs varam dzīvot kopā ar tevi. Un tad, kad mēs nonākam pie šīs atziņas, tad lūkšana iegūst savu īsto spēku. Jo slavēt tevi un godināt tevi un abrīnot tavu gaismu un lielumu, mēs varam pat tad, ja dzīvē ir grūts posms, par kuru šķiet nav ko pateikties, kur pietrūkst pat vārdu lūkšanai. Mēs esam kopā ar tevi, un tava klātbūtne mūs pārveido. Tāpēc mēs tevi slavējam un godinam par visu, ko tu dari mūsu un mūsu tuvo dzīvēs. Un jā, arī šodien mēs liekam viņus tavās rokās, savus tuvākos, mēs lūdzam par mūsu zemi un tautu, par šo pasauli. Un arī sevi pašus mēs atdodam tev. Dod mums savu mieru un ļauj mums augt pretī tev. Aizvien vairāk un aizvien tuvāk sajust tavu klātbūtni, lai visa mūsu dzīve būtu slavas un godinājuma ceļš, kurā mēs pateicamies un kurā mēs no sirds esam priecīgi par to, ko tu mums esi devis. Tava klātbūtne, tavs tuvums ir vērtīgāks par visu. Bet pār visām lietām, mēs arī šovakar tevi lūdzam ar tiem vārdiem, kurus Kristus pats mums ir mācījis un ļāvis lūgt, un ko viņš mūsos turpina sacīt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.